Re, viss ēters ir te! Rītos kafijas krūze meklē pāri. Naktīs elpa kā lidlauka troksnis. Gribas piekļauties. Visas meitenes bez tēva sadodamies rokās. Pastāvēsim pāris mūžu. Neatvatos glāstus, salipināsim bezdelīgu ligzdās. Dzeiniece Madara Gruntmane lasa rindas no savu jaunākā krājuma. Tas ir meklējums un pētījums par mūžīgām tēmām, par nāvi un mīlestību, vai pareizāk, kas ir aiz tās. Tādēļ arī krājuma nosaukums – aizmīlestība. Es pati sev atklāju, ka laikam aizmīlestība ir definīcija man vārdam mīlestība. Jo tas ir tas, kas paliek pāri, kad mēs vairs neesam. Bet es negribu to skatīties tā kā fatāli, bet vienkārši ir kaut kas daudz, daudz spēcīgāks par to, kā mēs ikdienā lietojam vārdu mīlēt un mīlestība. Dzeiniece atzīst, ka šo krājumu var uzskatīt par autobiogrāfisku, bet reizēm tas ir arī versijas par to, kā būtu pasaulē aiz. Piemēram, grāmatas noslēgumā par to runā 8 dzejoļu ciklus ar nosaukumu Nekrologs. Bet vēl šeit ir pilsētas un dabas ainavas, jutiklība attiecībās sievietes izjūt skaislības ilgas un bailes, un visur klātesoša mīlestība. Svarīgākais, manuprāt, kāpēc mēs šeit esam. Lai dalītos mīlestībā, lai veidotu mīlestību. Un patiesībā arī tas mans vēstījums, kas ir grāmatas beigās, vienkārši atcerēties, cik ir ļoti forši, ka mēs esam dzīvi šeit un tagad, un ka dzīve ir jāsvin. Tu nāksi pie manis notašķījies ar brīvdienām. Es neredzēšu upju lokus un krāsaino rudens mūli. Tu vainosi sevi par neatteikšanos. Kad iešu prom, tu elposi man pakausī Himalājus Andus, Tatrus, solīsi pavasari un kūstošu sniegu. Vieni un bešā šļūksim līdzi stāstu nogurušajai ziemai. Varbūt pa ceļam pazudīsim. Aizskalosimies. Aizaugušas kartupeļu vagas pildīsies ar mums. Šis ir trešais Madaras Gruntmanes dzeju krājums. Pirmais ar nosaukumu Narkozes iznāca pirms 7 gadiem. Visus izdevumus klajā laidus izdevniecība Neputns. Jānis Lācis, Andris Sarma, Latvijas televīzija.